Vērbēja, pinēja, audēja. Lasa Linda Lin. Viņos laikos kādai mātei bijusi tāda meita bez mūža pavadieniem Dalnās. Armot bijis arī tas, ka meita nevarējusi neviena darba pabeigt. Visur ķēries, visur atdūries. Citi ļaudis turējuši viņu par slinku, bet patiesībā tā nemaz nebijis. Reiz māte nezin, kā sadusmojusies ceļmalā kūlusi meitu. Braucis svešs kungs garām, tas prasīs, māmiņa kādaļ kūl savu bērnu. Māte negribējusi pavisam savu bērnu apkaunot, tādēļ teikusi, jā, kā nekulšu, viņa man visus salmus sāk par zīdu savērbt un saust. Kungs to padzirdējis, kā rūgta nāve virsū, lai dodot meitu viņam līdz, viņš būšot to par sievu apņemt. Māte to atdevusi. Kungs pārvedz meitu pie sevis, bet mājā tas apdomājies, kas zin, vai viņa patiesmāk no salmiem zīdu vērbtu naust. Paga, likšu puišiem labu kaudzi nokraut. Ja tā salmu kaudzi savērps un saudīs, tad precēšu. Ja ne, vedīšu atpakaļ. Pret vakaru salmu kaudzi bijusi nokraut. Nokrēslā meitai bijis jāsāk vērbt. Nabadzīti nogājusi pie kaudzes, raudājusi un raudājusi. Te pienākušas trīs māmiņas – vērpēja, tinēja, audēja, prasīdamas. Meitiņa kādaļ raudi? Jā, kā neraudāšu. Vai tas kādam iespējams? Man šī salma kaudz jāsavē par zīda pavadieniem un jānoauž audekls. Nekas, meitiņa, mēs tev palīdzēsim. Un tu daļ vērpēji vērpa no salmiem zīda pavadienus, tinēji tina pavadienus gar meitas rokām un darināji kamolu, audēji atkal auda no kamola zīda audeklu. Gaismiņai svīstot, salmu kaudz bija nozudus un tai vietā gadījies garš un plats zīda audekls. Meita nezināja, kā patencināt, kā atmaksāt māmiņām, bet tās par atmaksu nedzirdē, tik iesaucās aiziedamas, parītu tev ar kungu kāzas, ja tev laba sirds, tad aicina arī mūs kāzās. Labi, no rīta kungs ļoti priecājies par zīda audeklu un darbīgo meitu, viņš tūliņi rīkojas lieliskas kāzas un saicinājas pasaules viesu. Arī meita līgava sākusi naģi posties, un nu par brīnumiem tā manījusi, ka darbi citādāk izdevušies kā senāk. Ko iesākusi, to arī drīz pabeigusi, pat mūža pavadiena Dalnās bijuši gadījušies. Kāzu rītā viesi sanākuši, tik tās trīs māmiņas vēl trūkušas. Līgava piegājusi savam kungam klāt un sacījusi, es ielūdzu arī mūsu kāzās trīs māmiņas, brīnums, ka viņas neatnāk. Bet līdz ko izteikusi tos vārdus, te durvis atvērušās un vērpēja, tinēja, audēja ienākušas istabā. Vērpējai no pavadienu laizīšanas bijušas tādas biezas lūpas kā kausiņi, tinējai no tīšanas bijušas tādi pirksti kā tapas, audējai no aušanas bijušas tādas kājas kā dēlīši. Kungs to redzēdams prasīs, kamdēļ māmiņām tādi pirksti, tādas lūpas, tādas kājas esot? Māmiņas atteikušas no strādāšanas dienu un nakti. Tādēļ, ja savu sievu mīli, tad piešķirtai vieglas dienas. Tad tai negadīsies tādas lūpas, tādi pirksti un tādas kājas. Kungs nu apņēmies. Viņš dzīvojas ar savu sievu laimīgu mūžu.